Tā, nu labi, pulkstens ir 4:01, tad arī sāksim nodarbību. Paldies visiem, kas ir pievienojušies. Es esmu Līga no Ventspils digitālā centra, un šodien jums pastāstīsim nedaudz par mobilajām tehnoloģijām un kā tad ar to palīdzību atvieglot mūsu ikdienas dzīvi. Šis kurs notiek Pieaugušu izglītības dienu Kurzemē ietvaros, kuru iniciatori ir mūsu kolēģi no Liepājas. Un šīs nedēļas ietvaros noteikti kāds arī no jums ir pievienojies vēl kādā pasākumā, kas tika organizēts, jo kopumā bija pavisam 18 pasākumi, un tad mums, digitālajam centram, ir tas gods ar šo pasākumu noslēgt sēriju izglītības sēriju tieši šajā nedēļā. Tālāk došu vārdu mūsu pasniedzējiem Didzim, kas tad jums pastāstīs vairāk tieši par tehnoloģijām, par drošību, kas saistīts ar mobilajām tehnoloģijām un pārējiem jautājumiem. Lūdzu, Didzi. Paldies, paldies! Labdien visiem! Mani sauc Didzis, tad esmu Ventspils digitālā centra pasniedzējs, un tad šodien mēs parunāsim par tādām no praktiskām lietiņām, kuras mēs varam izmantot, teiksim, ikdienā, kur mums atvieglo to šie viedierīces, jau respektīvi vairāk par telefoniem. Tātad sapratīsim arī varbūt nedaudz to, ka telefoni nav tikai, lai pazvanītu kādam, uzrakstītu īsiņu, un WhatsAppā kaut ko uzrakstītu, bet mēs ar telefoniem varam izdarīt daudz, daudz vairāk un daudz dažādas lietas. Galvenais mums ir tikai visu mēģināt un nebaidīties no kaut kā jauna. Tā, nu un tad šodien es tā nodarbība sastāvēs principā tādā pavisam vienkāršā formātā, kas būs vairāk tādas demonstrāciju veidā. Es jūs negarlaikošu ar prezentācijām vai kaut ko tamlīdzīgu, tad drīzāk vairāk uz šo tēmu. Praktisko demonstrēšanu apskatīsim tādas trīs galvenās lietiņas, kas mums ir šīs tehnoloģijas, mobilās tehnoloģijas ikdienas dzīvē, tātad par dažādiem plānotājrīku izmantošanu, par aplikācijām, kuras mums varētu ikdienā noderēt daudz ērtāk Vidalsīt, un šādā veidā. Un tad tālāk apskatīsimies arī kartes, aktualizēsim nedaudz atšķirību, teiksim, kādas aplikācijas mēs varētu izmantot, ja mums vajag karti priekš braukšanas vai arī karti priekš kādu objektu meklēšanas un tā tālāk. Pēc tam mums būs tāda aplikāciju grupa, kas sauksies tā kā mobīlie maksājumi. Ko tas nozīmē? Tad mēs apskatīsimies vienu tādu foršu lietotni, kas saucās Google Wallet vai Google Maps latviski, un paskatīsimies, ko mēs tur varam izdarīt, lai mūsu fiziskie maciņi paliek nedaudz plānāki, lai nebūtu visi ar plastikātiem pilni. Un tad tajā otrajā daļā tad mēs nedaudz parunāsim par drošību, nedaudz par privātumu, kur mēs varam atrast telefonos, teiksim, kas piekļūst mūsu datiem un atļaut vai aizliegt kādam piekļūt mūsu telefona datiem, piemēram, arī mūsu atrašanās vietai, tur nedodies kādai nevajadzīgai programmai pārvaldīt zvanu žurnālus un sūtīt īsiņus un vēl visu kaut ko. Jā. Un principā, jā, tad mēs apskatīsimies vēl papildus, kas saistīts ar drošību, ir viena aplikācija, kuru cerams nevienam no mums nevajadzēs izmantot, bet no katram gadījumam, ja kaut kas notiksies, tad jūs zināt, ka tāda aplikācija ir, un tad jūs viņu varēsiet droši izmantot. Tā, nu tad šodien es nodarbību, tad es sākšu ar ekrāna rādīšanu, un ekrānu, kuru es rādīšu, būs telefons. Tātad, lai mums būtu tā pietuvinātāk reālai dzīvei, ja, tad redzam, vajadzētu tagad parādīties man telefona ekrāniņam, ja, un tad es jums parādīšu, kas mums notiekās šajos telefonos, ko tad mēs varam izmantot. Tā, nu tad es domāju, mēs varam likt iekšā visā šajā procesiņā, tad skatīsimies, kas mums notiekās visā šajā pēc kārtas, ja, tad ir tā, ka es jums pastāstīju. Tā,
Okay, tad sāksim varbūt nedaudz ar to par šīm te mobilajām tehnoloģijām, kad vispār mobilās tehnoloģijas kā tādas jau ir diezgan labi un diezgan kvalitatīvi attīstījušās. Mēs neiedziļināsimies nekādās tādās sarežģītos, nu, nekādos sarežģītos terminos vai vēl neskôr. Jā, tā ir tīri galvenais saprast to, ka telefoni pēc būtības ir tā kā mazi datori, kas ir mūsu kabatās iekšā. Jā, tā ir, tas nenozīmē to, ka mēs telefonos, teiksim, varam tikai piezvanīt un tur Delfos pasēdēt vai Facebookā pasēdēt, piemēram, ja tad telefoni spēja daudz, daudz vairāk viskaut ko. Nu, un tad tagad mēs skatīsimies tādu lietu, ko sauc par šīm te dažādajām aplikācijām. Tad jūs uz ekrāna man redzat, ka ir visvisādas aplikācijas. Ja tādā telefonā mēs varam salikt iekšā daudz dažādas aplikācijas, nav īsti ierobežojums. Vienīgais ierobežojums, kas mums ir telefonam atmiņa, ja nu tāpatās kā datoram, ja ka mēs nevaram pārlikt, pielikt, nu, vairāk nekā mums atļauj visa tā ierīce. Nu, tad tīri iesim pēc kārtas, man ir sarakstīns tātad ar šīm te aplikācijām, kuras tad mēs apskatīsim, pamēģināsim, paspaidīsim, parakstīsim. Tā, nu tad sāksim tad mēs varbūt tās ar šo tēmu plānotā izmantošanu. Tātad telefonos, principā jebkurā telefonā, neatkarīgi no tā, vai tas ir kaut kāds Samsung telefons, vai tas ir tur Xiaomi telefons, vai kaut kādi Huawei telefoni, vai Apple telefoni, visiem telefoniem savā ziņā ir iekšā jau iebūvēta plānotāja. Ko nozīmē tie plānotāji? Tie plānotāji principā ir kalendārs. Jā, redzam, šeit man ir rakstīts 4. 11. kalendārs un piezīmju aplikācija. Jā, tā tad divas pamata aplikācijas, kas ļauj mums veikt visādas dažādus pierakstus, plānot mūsu darbiņus, un tad, ja mēs strādājam ar Android telefoniem, kas ir, nu, principā visi Samsungi un visi šie te telefoni, visu, kas ir atskaitot šo tēmu Apple telefonus, ja tad visiem šie te visi sasaistās ļoti smuki kopā ar Google kontiem, un tad mums tur arī visādi labas lietas notiekās. Tā, nu tad visiem šiem te telefoniem, tad atverot kalendāriņu, atkarībā no telefona versijas var izskatīties savādāk, bet principā mēs redzam šeit, ka šis ir tā kā vienkārši mēneša skats, kur mums ir salikti, nu, tā kā mēneša izkārtojums, un tad mēs vienkārši spiežot uz dieniņām, riktīgi lēni, spiežot uz dieniņām, tad mēs varam pievienot, teiksim, kaut kādus notikumus, atgādinājums, piemēram, par dzimšanas dienām vai par kaut kādiem svētkiem un tā tālāk. Nu, piemēram, redzam šeit, es nospiežu šodienas datumu, kurš ir zilā krāsiņā, ja tad mēs apakšā jau redzam, kad ir jau man tur kaut kas ierakstīts, VDC, mobīlie rīki, Zoom, ja tad tā šī te jūsu nodarbība. Ja tā kā ļoti forši izskatās, un tad nav vairāk jāmeklē, teiksim, šeit te grāmatu plānotāji vai jāatcerās lapiņas, kur ir pierakstīts, mums viss ļoti smuki ir telefonā, mēs varam ļoti ātri apskatīt. Nu, tad tāds jautājums noteikti, kā tad mēs varam tur kaut ko ierakstīt. Process pavisam vienkāršs. Tātad mēs izvēlamies datumiņu, kurā mums kaut kas notiksies. Nu, piemēram, es esmu izvēlējies tagad rītdien, jo redzam, 12 ir apvilcējs apkārt. Un tad parasti kaut kur apakšējā sadaļā vai nu labajā vai kreisajā pusītā ir tāds plusiņš. Mēs redzam, tagad man ekrāna apakšā, kas tā sanāk labā pusē, laikam, ir plusiņš. Es nospiežot uz šo plusiņu, man, piemēram, piedāvā pievienot šādus te notikumus. Vai? Šādi te. Tā, tūlīt tās jums arī nomainīsies. Tātad pirmais augšā tad ir četras lielās kategorijas, kur ir notikums. Jā, tālāk mums ir dzimšanas diena, pūciņa, jā, kad mēs varam pierakstīt, piezīmēt savukārt, ka, teiksim, mūsu kādam radiniekam ir dzimšanas diena. Tālāk tad ir kaut kādas lielās jubilejas, piemēram, jā, kur tur ir uz apaļām. Tas tīri mainās, kā jums parādās tajā plānotājā visa šīs telītuļas. Un tad ir papildus ar kaut kādas atpakaļ skaitīšanas. Īsti nesaprotu, kādā veidā viņš to ir iztulkojis, jā, bet, nu, tāda svarīgāka notikuma pēc būtības. Jā, tad visbiežākais ir parasts notikums. Jā, tad šis te notikums un šī te kalendāra funkcija ir arī Apple telefonos, viņš strādā pēc viena principa.
Tā ideja visam šim ir pavisam vienkārša. Mēs izvēlamies ierakstu nosaukumu, redzam notikumu nosaukums. Piemēram, ko mēs varētu izdarīt? Izrakt kartupeļu lauku. Ja tad mums, piemēram, ir uzdevums kartupeļu lauku izrakt, un tad tālāk, kad mēs izvēlamies, kur ir nolīts, tātad mēs varam izvēlēties datumus un pulksteņlaiku. Ja tātad pirmais stabiņš parasti ir datums, un tad ir pulksteņlaika. Ja tātad atsevišķās versijās var būt, piemēram, tikai pulksteņlaika parādīties. Ja teiksim, nu, piemēram, mums rīt 3:10 sākot ir jārauk kartupeļu lauks, un tad mums šis te pasākums ies līdz, teiksim, 18:10, ja, līdz 6:10 nospiežam labi, un viss ir ok. Un tad tā bonusa lieta šim te kalendāra plānotājiem, kas ir telefonos, ir šie te atgādinājumi. Tātad, kad mēs izvēlamies atgādināt kaut ko, tad mēs varam uztaisīt, nu, teiksim, uzlikt telefonam, lai mums atsūta paziņojumu, teiksim, 5 minūtes pirms mums kaut kas sākās, pusstundu pirms sākās stundu, vienu dienu, vienu nedēļu pirms tam, ja, kad tīri, lai mums nav vairāk pašiem jāatcerās, nu, tādas lietas, kurām mēs ikdienā varbūt nedomājam. Ja nu pieņemsim kartupeļu lauku rakšanu, tur vienā nedēļas nogalē kaut kur, ja, tad, teiksim, es gribu, lai man 2 dienas iepriekš atgādina. Ja? Ja mēs gribam, nu, šajā Android versijā, kas man ir, mēs jau varam uzreiz ieķeksēt vairākus atgādinājumus, ja redzam līdz 5 atgādinājumiem, ja tātad mēs varam salikt, mums atgādina 2 dienas pirms stundu, pēc tam pusstundu, 15 minūtes, 5 minūtes pirms. Ja tas sanāk, jums visu laiku liekas tie paziņojumi virs un traucēs, un tad jūs atcerēsieties, ka jums ir kaut kāds pasākums. Tā, 2 dienas pirms es nevaru uzlikt. Nu, piemēram, šādi te. Un tad tālāk, kad ir mums viss aprakstīts, principā tādā vienkāršā veidiņā, tad parasti vai no augšpusītē, augšējā labajā stūrītī vai apakšējā stūrītī parādās ķeksītis vai seiv vai kaut kas tam līdzīgs, kad mēs saglabājam šo te ierakstu. Jā, tad tagad mēs redzam, ka 12. datumā mēs virs 12 redzam tādu palēku punktiņu, kas 80% gadījumos, ja šajās te aplikācijās, tad parāda, ka tur ir kaut kas ierakstīts. Ja mēs redzam, teiksim, arī manā kalendārā uz priekšu, ja teiksim, 26., 27., 28., visur ir punktiņi, kaut kas notiekās. Un visbiežāk, tad, kad mēs skatāmies Google kalendārus, ja jo šie visi saistās diezgan labi ar Google kalendāriem, ja tad arī parāda visbiežākais valsts svētkus, kuros datumos ir. Ja, tā kā, nu, visur ar šiem te punktiņiem redzam, šeit ir darba svētki, te ir Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas diena, ja tad šeit 12. piemēram parādās mātes diena, okay. 19. ja tā tad ir vasaras svētki sākās, ja, nu, tas ir viss no Google, no Google informācijām un tā tālāk, ja, tad visu šo te jau mums automātiski saliek, un tad mēs tikai paši sev saliekam, izvēlamies datumu, ierakstam, kas mums notiekās, un viss kārtībā. Ja tāds super vienkārša aplikācija, vienkārša rīks, kas mums tiešām atvieglo. Es personiski šo te kalendāru izmantoju visu laiku. Manā telefonā ir ļoti daudz, kas aizpildīts. Es pats vairāk nemaz neatceros no galvas ļoti daudz lietas. Ka man kaut kas uznāk, tad es uzreiz pierakstu un es par to aizmirstu. Uzliek atgādinājumu, piemēram, nedēļu pirms, un tad es atceros, ā, man ir šādas mācības ir jāvada, man tad ir tas jāvada, laikam jāsāk kaut kas domāt par tām mācībām. Nu, apmēram tādā veidā. Tad tā otrā lieta, kas ir šiem tēm plānotāju rīkiem, ir šīs te piezīmes. Ja tad parasti tie ir kaut kādi piezīmju rīki, iPhone'iem tie saucās Notes. Ja, tad piezīmes principā ir pavisam vienkāršs rīks, kur mēs varam, šeit mums kaut kas ir, no labi. Ja, tad kur mēs varam izveidot super ātrās piezīmītes,
teiksim, lai mēs varētu kaut ko ātri pierakstīt. Ja, teiksim, mums nav kur pierakstīt, mums vajag kaut ko ļoti ātri atcerēties, mums nav lapiņa un pildspalva, tad mēs redzam, ka tagad mums telefonā ir piezīmju lapiņas pēc būtības. Ja, tad attiecīgi mēs šeit varam vienkārši pierakstīt visu, ko mēs gribam. Ja, nu, piemēram, ieraudzīju tirgu smukas gerberas. Nu, latviešu jāmāk uzrakstīt arī gēlu. Es nezinu, vai tāda puķa ir, bet droši vien, ka ir. Un tad jāiet vēlāk paskatīties. Ja, teiksim, mēs esam uztaisījuši kaut kādu piezīmīti, kad mēs ieraudzījām tirgu smukas puķes, piemēram, un tad mēs gribētu pēc tam paskatīties vēlāk. Ja, tad nospiežot ķeksīti, visbiežākais kaut kur, tad mums arī ir viss gatavs. Un tad pēc tam tālāk, kad mēs esam šo te nautiņu tā kā uztaisījuši šo piezīmīti, ja, tad mums pēc tam atverot to lietotni, visās tajās piezīmītās rādās, ja šīs tā pierakstīt. Tad mēs katru reizi atverot telefonu, kaut ko pierakstot, varam pēc tam tikt atpakaļ, vienkārši uzspiežot virsū uz šīm te piezīmītēm, mēs varam visu smuki noformēt, un tad, ja mēs tā no telefona visu veidojam, tad mēs arī varam ar balsi ierakstīt ziņas. Piemēram, ja mums nav laika rakstīt kaut ko, ja tad mēs redzam šeit, kur ir tās līnijas. Šādīsimies, kādīsimies. Nā, tikai šoreiz. Ja tā kā tagad es, piemēram, ierakstu kaut kādu piezīmi ar balsi, ja ko es tagad esmu izveidojis. Un tad tālāk redzēt, tagad ir mūsu balss piezīmīte, mēs varam ļoti smuki visu pierakstīt, pat izstāstīt, ja mums pat īsti nav vairāk jāpierakst. Ja tad šīs te divas galvenās funkcijas ir tās labākās lietas šīm piezīmītēm, un tad vēl tāda papildus lietiņa, ko vēl mēs varam izdarīt ar piezīmēm visbiežākais, ja tā tad ir uzlikt atgādinājums par pašām piezīmēm. Ja tāda mums parasti augšā ir kaut kāda, kad atver piezīme augšējā labajā pusītē, parasti ir kaut kāda trīs punktiņi, trīs līnijas, kaut kas tam līdzīgs, kur mēs varam tikt pie kaut kāda veida iestatījumiem, un šajā gadījumā mums interesē šis te atgādinājums. Ja, un tad atkal mēs šeit izvēlamies, kurā dienā mēs gribētu, lai man atgādina par šo veidoto piezīmīti. Ļoti forši izvēlos pulksteni laiku. Es likšu rītdienu, savādāk es apmulsīšu, kas man te par tiem nāk, un nospiežot labi, un viss gatavs. Ja tad redzam, modinātais uzstādīts veiksmīgi, nu, sistēmas tulkojums latviešu valodā nav tas labākais, ja, bet, nu, principā atgādinājums ir izveidots veiksmīgi, un tad tagad mēs zinām to, kad mums par šo mūsu veidoto piezīmi telefons atgādinās mūsu norādītajā laikā. Respektīvi, minā gadījumā, ko es izdarīju, ir rīt 3:20 man kaut kādā brīdī šis telefons, kur es jums rādu, man viņš bļaustīsies, ka man ir kaut kāda, ka man ir uz tirgi jāiet gerbers skatīties, piemēram, ja? Tādā veidā. Ja tad šis tāds ļoti, ļoti divi labi rīki, lai mēs varētu aizvietot plānotāju, ja, lai mums nebūtu kaut kādas grāmatiņas, lapiņas un pildspalvas jānesā līdzi, ļoti forši, ļoti labi. Tā. Tas ir par šiem te plānotājiem, un tad tālāk mēs apskatīsim, es tā raitā solītī, man šeit te vispriekš, man vēl daudz, kas ir saplānots jums rādīt, tātad par noderīgām aplikācijām ikdienā. Tātad tās būs, nu, esmu izvēlējies tādas, nu, aplikācijas, kas īsti neparādīs ar kaut kādu super privātu informāciju vai kaut ko tādu, bet, nu, tīri, lai jūs saprastu to loģiku un kāda veida aplikācijas mēs vispār varam dabūt. Nu, piemēram, mēs tagad sēžam mājās. Mums ļoti gribas ēst. Mums kā pēc garas darba dienas, mēs teiksim, negribam neko taisīt. Ko mēs darām? Mums arī slinkums kaut kur ietiek. Mēs esam ļoti, ļoti noguruši. Nu, tad kāpēc neizmantot piedāvātās iespējas telefonā, kur ir aplikācijas, teiksim, priekšēdienu piegādes mums uz mājām, piemēram. Jā, tad šeit nāk klāt tādas ļoti daudzas aplikācijas ir, es jums varu parādīt tikai mazu, mazu daļiņu no tā visa klāsta, kas ir pieejams, bet tāda populārākie mums noteikti, kā jau jūs varbūt redzat, ir Hesburger aplikācija, ja mēs ēdam tāda veida ēdienus,
Tad ir Bolt Food, saucās aplikācija, kur, teiksim, Bolt Food aplikācija ir tā, ko es jums parādīšu. Vai. Ja tātad mēs visi šīs aplikācijas, kuras es jums rādu, es aizmirsu pieteikt, atskaitot oriģinālās, ir pieejamas Play veikalā, nu, principā, jā, Play veikalā. Jā, un tad runājot par to drošību, mēs par to drošību nedaudz jau pieskarsimies visu laiku. Tad, kad mēs lejupielādējam aplikāciju, tāds svarīga niansīte atcerēties, kad, ja jūs kaut ko foršu ieraugat, kur jūs gribat, teiksim, esat kaut kur reklāmu redzējuši par kaut kādām aplikācijām, tur var visu kaut ko foršu darīt, pirmais vienmēr pārbaudot, vai tās aplikācijas ir Play veikalā. Tas ir no jūsu pašu drošības, jo mums nevajadzētu instalēt aplikācijas telefonos, tas pats, kas ar datoriem, kurām mēs nezinām izcelsmi. Tātad visas aplikācijas, kas ir Play veikalā, plus mīnus, ir zināmas tās tie izstrādātāji, ja tur nav tā, ka tur visās hakeru lietiņas notiekās iekšā un tā tālāk. Jā, bet, protams, var gadīties, ja Google kā, nu, nav perfekts uzņēmums, un pilnīgi visu no mums neaizsargās, jā, bet no 80-90% noteikti mūs pasargās no visa šī tā. Un tad es jums parādīšu pēc tam vēl vienu to ēdiena aplikāciju, ja, kuru mēs varam ļoti forši izmantot. Un tad tās visas ēdiena aplikācijas pēc būtības strādā, nu, tādā vienā tā veidā. Pēc būtības. Tad mēs, teiksim, atveram jebkuru ēdienu aplikāciju, jo parasti šajās aplikācijās mums prasa kaut kādā mērā reģistrēties, ja, un, teiksim, tur ievadīt e-pastus, izdomāt paroli un tā tālāk. Nu, tad šī ir tā labā vide, kas ir arī, negribu neko es pasūtīt, ja tā tad, principā, kā šī veida aplikācijas strādā, tā būtība ir pavisam vienkārša, kad mēs, balsoties uz mūsu atrašanās vietu vai uz atrašanās vietu, kuru mēs norādām, mums parāda tuvumā šīs te ēstuves, nu, kaut kāds kafejnīcas, bistro, restorāna un tā tālāk, kas atbalsta šo ēdienu piegādes, nu, to funkciju, teiksim tā. Un tad mums ir iespēja vienkārši tā kā sēdēt restorānā un izvēlēties jebkādu ēdienu, kādu mēs gribam, un pasūtīt līdz mājas durvīm. Ja, nu, teiksim, es parādīšu, piemēram, es gribētu, ja, no, pieņemsim, sushi tev. Ja tad es izvēlos šo te sushi, tad uzspiežot šo te restorānu, ja tad mums šeit parādās apakšā visbiežākais ir visa tā ēdienkarte, ko viņi piedāvā. Ja tad mēs visu smuki izvēlamies, saliekam visu smuki groziņā, un tad tas labākais arī tas, ka mēs šajās aplikācijās visbiežākais arī varam uzreiz par šo ēdienu samaksāt. Ja tad, ja mums ir pievienotas tur, teiksim, Google mapām kartes, ja tad mums ir pavisam super vienkārši, mēs nospiežam vienu podziņu, mums ir viss samaksāts, viss ir kārtībā. Ja, bet ja mums tā, tad mēs jebkurā gadījumā varam pievienot šeit, teiksim, kaut kādas debit kartes, vai maksājuma kartes kaut kādas, ja, kuras jūs varat izmantojat, ja, tad arī tā super vienkārši ātri norēķināties. Ja, tā kā, nu, super ātri, un tad es, teiksim, pasūtu veselu restorānu sortimentu un nepieceļoties no dīvāna mājās, piemēram. Ja, un tad, kad tas ir izdarīts, jums visu laiku informē, kurā vietā tas ēdiens atrodas, un tad jums parasti ir kaut kāds kurjers, kas jums pēc tam, pēc kāda laiciņa piezvana pie mājas durvīm, lūdzu jūsu ēdienus, jūs aiziet pakaļ, paņemat, un jums gatavs vakarīs. Tā. Nu, tas ir tas, kā strādā šīs tā ēdienu aplikācijas. Ja tālāk, tad šeit, teiksim, mēs gribam meklēt, jo parasti šajās tā, es ar citu Bolt Food, un, ja es nemaldos, Bolt arī, mēs arī varam pasūtīt no veikaliem, no Rimi mēs varam pasūtīt, ja es nemaldos, no Maximas arī var pasūtīt, ja, teiksim, kur ir redzēt veikali. Kā mēs redzam, arī no Viršiem Rīgā kaut kur var pasūtīt, ja tad no visādiem veikaliem mēs arī visu kaut ko varam pasūtīt šajā te aplikācijā. Bišķi nāk mums kārās. Ja, tātad tas ir tas labākais visā šajā te procesā, ja, un tad attiecīgi. Jūs redzat man to telefona ekrānu? Nu, ok, es tad lēnām pastāstīšu, jo varbūt attiecīgi. Ja tā, tad mēs varam ļoti forši visu pasūtīt, mums pat īsti arī tur ir. Ja tā, tad īsti vairs nav uz veikalu, pat jāiet, ja kā mēs izmantojušos, tad mēs varam tā nedaudz ieslīgot. Un tad runāju par tām pārējām ēdienu pasūtīšanas, teiksim, aplikācijām, kas ir tas
Labs, teiksim, ļoti labi, ļoti labi. Paldies, ka uzrakstījāt. Ja tad, teiksim, klēja veikalā ieejot, parasti ierakstot, teiksim, tur volt, ja ar dubultvē ir arī šāds te, ja tā tad redzam, volt piegāda pārtika un citi. Un tad, kad mēs skatāmies, tad, kad mēs, teiksim, instalējam, šeit es jums parādīšu, nu, lai man nebūtu pēc tam vēlreiz speciāli jārāda, teiksim, es gribētu instalēt šo te lietotni, ja tātad pirmais, ka mēs pievēršam uzmanību, noteikti ir, kas ir izstrādātājs, vai nav tur kaut kāds vienkārši vārds uzvārds kaut kāds, tas mums ir sarkanais karogs, ka tā varētu būt tāda, nu, nesmuka aplikācija. Un visbiežākais, ja, kad mēs instalējam kaut ko, rekur, es pamēģināšu uztaisīt ekrānu šāvienu, tur man ir. Un bija šī tālāk. Jā, tad, kad mēs, teiksim, instalējam kaut ko, tad mums noteikti ir jāpievērš uzmanību šītām te uzrakstiņām, kas ir tas Play Protect apstiprināta. Ja jūs meklējat, teiksim, aplikācijas Play veikalos vai, nu, vai tajos Huawei veikalos, Apple veikalos, bišķi savādāk tā aplikāciju ievietošanas sistēma nekā šiem te. Jā, bet principā tas Play Protect ir tāds, nu, aizsardzības, tāds, nu, tā kā mūris, teiksim, tā, ko Google uztaisa. Ja? Ā, man uzinstalējās tas valsts. Jā, bet principā tas ir tāds aizsardzības mūris, kas mums pasaka, ka tā aplikācija ir pārbaudīta pret vīrusiem un tādām sliktām lietiņām, kaitniecīskajām programmām, kad mēs zinām, ka mēs varam droši un lai pielādēt. Ja tā, tas ir tas, kam ir noteikti, jāpievērš uzmanība tam Play Protect uzrakstiņam. Ja mums neparādās Play Protect uzrakstiņš, tad, nu, labāk neinstalējam tādas aplikācijas, jo nu, apdraudam paši sevi vairāk nekā mēs noteikti iegūsim no tās aplikācijas. Tā, jā, tad tālāk, tad šeit ir tā, ka es redzu, kur uzinstalēju to Volt netīšām, jā, tad princips tāds pats, tā kā tai zaļajai, jā, tad šeit mēs varam pierakstīties, un tad tā būtība ir tāda pati, nu, viņš man tad prasa reģistrēties, to es nedarīšu, jā, tā kā atkal tuvākās ēstuves, tuvākie veikali, kas ir mūsu atrašanās vietai, jā, vai mēs norādām pašu savu vienkārši kādu adresi, kurā mēs dzīvojam, un tad mums ļoti smuki visu parādīs, mēs varēsim pasūtīt, mums visu piegādās. Tā, nu un tad, kad mēs esam ļoti smuki pēduši, pasūtījuši ēdienu no tuvākās ēstuves, mums noteikti tad vajadzētu iziet nedaudz pastaigāties. Nu un tad šeit mums nāk talkā aplikācijas, kas, teiksim, lasa mūsu kustības. Ja nu, teiksim, tās fitness aplikācijas saucamās. Ja jums ir Samsung, ja jums jau ir telefonos tāda aplikācija, kas saucas Samsung Health, ja es nemaldos, ja, tā kā, nu, tā veselība, ja mēs esam, teiksim, izmantojam, teiksim, tā kā manā gadījumā ir kaut kāds Xiaomi telefons, protams, tā īsti tā aplikācijas standartā nav, vai it kā ir, bet nestrādā tā kā vajag. Mans ieteikums ļoti laba aplikācija, kas skaitīs mums solīšus un ko mēs esam darījuši, ir šī te Strava. Tātad Strava, šī te oranžā, šī te aplikācija. Tātad ļoti forša aplikācija, viņš arī darbojās tā kā sociālais tīkls, ja kur mēs varam pievienot savus aktivitāšu draugus, piemēram, un dalīties ar savām aktivitātēm. Un tā loģika šai te programmai, ja ir tādas apskatīšos, vai es nevaru sevi redzēt. Jā, piemēram, kad mēs, nu, šī pēc būtības ir maksas programma, jā, bet bezmaksas versijā mēs arī varam ļoti forši izdarīt, paskatīties, jā, teiksim, šonedēļ es esmu gājis precīzi neko, piemēram, jā, nu, tā vismaz aplikācija rāda. Un tā loģika ir tāda. Ja tad redzēt, re, kur ir manas aktivitātes, piemēram, kad es kaut kur staigāju, ļoti smuki mums parāda, cik
mēs esam nogājuši cik soļi, nu, 600 soļi pa 5 km. Es nezinu, vai tā ir īsta patiesība, ja, bet nu, pusotru laiku, cik ilgi, tad parādās kartīte, ja, tad mēs arī varam uztaisīt interesantas aktivitātes, kur mēs cenšamies savās pilsētās uzzīmēt zīmējumus, ejot, ja, un pēc tam rādām kartītē. Ja, nu, piemēram, tā kā šeit manā gadījumā es mēģināju nosacīt saulesbrilles uzzīmēt. Ja, nu, šādi tā, ja, visi ļoti smūgi staigājot. Un šis tāds ļoti, teiksim, tāds interesantāks veids sekot līdzi savām ikdienas aktivitātēm. Un, nu, principā, jā, kad mēs arī cenšamies kaut ko arī veselīgi padarīt un pastaigāties un tā. Ja, tad tā loģika ir tāda, šai aplikācijai, ja mēs nospiežam rekordu, tad mēs izvēlamies, ko mēs te gribam. Jā, tātad, ja mēs gribam kaut kur pastaigāt, tad mēs vienkārši nospiežam start un ieliekam telefonu kabatā un viss gatavs. Jā, tad mums skaitīs, cik daudz mēs staigājam, kas tur notiekās. Un tad, kad mēs pabeidzam, jā, tad mēs nospiežam stop. Nospiežam stop. Un pēc tam vienkārši nospiežam finish. Jā, un tad... Un pēc tam tad mēs varam ielikt iekšā, parādīt citiem, kad mēs esam tur ļoti smuki pastaigājuši tur 10 km apkārt un varbūt pat interesanti zīmējumu uzzīmējuši. Ja nu tāds, šis tāds, tāds interesantāks, radošāks veids, kā mēs varam uzturēt savu veselību nedaudz, ja un tad pastaigājot, tur arī bija ar skriešanu, ar nūjošanu, var, ja tur atkarībā no tās, tā veida, tur, kā tur tas viss ierastās. Tā. Nu tad runājot par staigāšanu, tad mēs esam tikko pēduši pusdienas, mēs ieslēdzam šo tā treniņu aplikāciju, kur mēs saskaitām, ka mēs aiziesim, teiksim, 5000 soļus līdz tuvākajam Rimi veikalam un iesim iepirkt priekš brīvdienām kaut ko. Nu tad, bet mums parādās problēma, kad mums līdzi nav, teiksim, viss lielais maks, mēs, piemēram, paņemam tikai naudas kartiņu līdzi, un tad mēs atceramies, bet kur es dabūšu Rimi kartiņu tagad, ja, ka man ir tikai bankas kartiņa līdzi. Nu, tad šeit nāk mums talkā veikalu aplikācijas. Tātad ir gan Maksimai, gan Rimi, gan Viršiem, gan, nu, principā, jā, visām lielajām veikalu ķēdēm, tā skaitā Lidlam arī, visbiežākais ir aplikācijas kaut kādas. Un tad mēs šajās aplikācijās principā pievienojam to mūsu lojalitātes kartiņu, jeb to atlaižu kartiņu, un tad mēs varam, izmantojot aplikāciju, skenēt tos, teiksim, pie pašapkalpošanās kasēm ir tādi QR kodiņi, kur mēs varam noskenēt mūsu atlaižu kodiņu, ja, un tad mēs nopirkstinām, teiksim, nu, idejas nopirkstinām to savu atlaižu kartiņu. Plus vēl, kas ir labs, kad šeit mēs izmantojam šīs aplikācijas, ja, tad šeit parādās tie mūsu personiskie piedāvājumi, ja kaut kā mēs varam apskatīties akcijas, ja mēs varam pievienoties e-veikalam, ja tad vēl visu kaut ko izdarīt. Nu, es šeit vēl neesmu īsti pierakstījies, tāpēc tā man nerādās. Ja, bet, nu, tas ir tas, ko mums dara šīs te aplikācijas. Jā, šis ir process, kas ir jāiemācās, jo ar šo aplikāciju izmantošanā tas grūtākais, ko ir iemācīties, ir to QR kodiņu skanēt. Visbiežākais. Ja, kad mēs nospiežam skanēt, ja, nu man neļauj, ja tad vienkārši telefona kamera ir jāpaliek uz to QR kodiņu, kas tur kasēs rādās. Parastajās kasēs tie ir parasti virs tiem bankas termināļiem, kur mēs pīkstinām kartiņus, arī tāds QR kodiņš, ko mēs varam lapīkstināt. Jā, tā, šādā te veidā. Jā, un tad mēs varam, mums tad nav pat īsti līdzvērs vajadzīgi Rimi kartiņu. Jā, jo mums ir redzēt telefona aplikāciju, mēs varam apskatīties kuponus no šejienes, pieslēgt, automātiski pieslēdzās klāt kuponi, visi akciju piedāvājumi, mēs varam smuk apskatīties, mums vairs nav internetā jāmeklē, un tā tālāk. Jā, tā kā, nu, tāda ļoti forša lieta ir šīs te veikala aplikācijas. Jā, nu, piemēram, Maksimā es zinu, ka es esmu piereģistrējies, jo es to nesen izdarīju. Jā, tātad šeit arī pats princips tāds pats. Jā, tātad redzam akcijas. Mēs ļoti forši varam apskatīties, kādas pagaidām patreiz ir akcijas Maksimā. Jā, nav jāmeklē tie bukleti, nav jāiet uz veikalu pēc papīra bukletiem. Jā, tā kā, nu,
sēžot dīvānā, mēs teiksim, paskatāmies, o, man tieši vajadzēja aiziet uz maksimumu, teiksim, pēc garajiem burkiem, ja, teiksim, viņam tieši ir atlaide šobrīd. Jā, tad es pasakšu, jā, tiešām ir atlaide, es zinu, ka es tad varu iet pēc garajiem burkiem pakaļ uz maksimumu. Jā, nu, piemēram, šādā. Šī nav veikala reklāma, ko es jums rādu, jā, nepārprotiet. Jā, un šādi te vienkārši es jums gribu parādīt to, cik ērti tas viss ir, kad mēs izmantojam šādu veidu aplikācijas. Visās šajās veikala aplikācijās principā prasa piereģistrēties ar e-pastiem un ar parolēm, kādas jūs izmantojāt, kad jūs veidojāt atlaižu kartes. Nu, piemēram, Maksimas karts vai Rimi karts vai tur Lidl karts, man liekas, nav fiziskā formā, bet nu, tur arī tas pats princips. Ja, tad visu var noteikti atjaunot, visas pāroles var dabūt atpakaļ. Un tad mēs redzam, ka mums arī krājās arī naudiņas, kas ir uz tām veikala kartiņām. Ja, nu, mēs redzam, ka šajā gadījumā man, piemēram, ir 42 centi. Ja, tad, ja es gribu izmantot, tad mēs arī varam no aplikācijas izmantot šo naudiņu. Ja, tā kā izmantojot šīs te aplikācijas, pilnīgi un galīgi nav tā, ka mēs ir kaut kādi ierobežojumi, kas saistās ar parastu fizisko kartiņu. Jā, nu tādas šīs tādas lietas, ko mēs varam uz ātro izmantot, ja mēs kādreiz aizmirstam atlaižu kartes līdzi kaut un uz kādu veikalējot un tā tālāk. Tas ir par tām veikala kartiņām. Tā super, tā baigi īsti neiedziļinoties. Un tad tālāk, kas vēl ir no tādām ikdienas aplikācijām, kas mums var palīdzēt? Es nezinu, cik daudz jums sanāk braukt ar sabiedriskajiem transportiem, piemēram, bet ir ļoti laba aplikācija, kas ir šis te mobilī, kas dar gan sabiedriskajā transportā, gan arī mašīnu parkošanās, pieņemsim tajās, teiksim, Rīgā, piemēram, ja, kur var samaksāt ar mobilī, ja, viss, nu, maksas stāvvietās principā. Ja, tad tur ir šis tā aplikācija ir tā, kas mums daudz, daudz vienkāršāk visu padara. Nu, teiksim, es jums parādīšu, kā tas mobilī strādā. Šeit vajadzētu būt, kad man ir kaut kāds konts. Ja, tātad, nu, šādi te izskatās tā mobilī aplikācija. Tātad tā loģika ir tāda, kad mēs uzskaitām uz aplikāciju naudiņu. Es līdzās uztaisīšu atkal ekrānšāviņu. Tātad uzskaitam naudiņu, kuru mēs redzam šeit. Es paņemšu kaut kādā savādākā krāsiņā varbūt tās. Ja, mēs redzam mūsu mobilī naudiņas šeit. Un tad tālāk mēs šeit šajā melnajā joslā, ja, tad mēs varam izvēlēties, ko mēs gribam maksāt. Ja teiksim, vai tās ir stāvvietas, vai tās ir vilcienu biļetes, vai autobusu biļetes, vai kas tur kaut kādas tur citas biļetes un vēl viss kaut kas. Autostāvvietu Ventspilī pēc 1,5 km attālumā tuvākā. Jā, tā kā šis te rīks pēc būtības strādā šādi. Es, piemēram, šo te mobilo aplikāciju izmantoju priekš autobusu biļetēm, lai iepriekš nopirkt autobusu biļetes. Jo tagad, kad mēs braucam, teiksim, starp pilsētas autobusos, jā, nu, kas ir, teiksim, starp visām lielajām pilsētām, mums pat nav vairāk jēdzas autobus, jāmeklē, nu, jāgaida rindā, jāmaksā biļetu, jāiet ar noteiktu minūšu skaitu ātrāk pirms autobus atiet un vēl tur viss kaut kas. Jā, tad mēs vienkārši atkal mājās sēžot dīvānā izdomājam, vajadzētu rīt, vajadzētu, teiksim, nu, pēc kādas stundiņas aizbraukt, teiksim, nezinu, uz Rīgu, jā, tad ar autobusu. Bet negribas meklēt biļetu, man arī nav arī līdz, teiksim, monētiņas, ja, kur mēs varam uz vietas samaksāt. Un tad mēs to varam izdarīt šajā aplikācijā. Ja, tātad šeit, kur ir autobusi, mēs izvēlamies biļetes, nu, teiksim, pieturpunktus, ja, teiksim, no līdz. Teiksim, es gribētu tikt no Ventspils kaut kādas autoostas uz, teiksim, Liepājas autobusu. Ja, tad, kad mēs rakstam tās pieturas, mums parādās arī visas tās pieturas, kas ir tajā maršrutā, ja, kur mēs tur rakstam. Nu, un tad tālāk tad šeit ir tāds maziņš, maziņš kalendāriņš, kur tad mums arī parādā pie reizes kustību sarakstu. Tā kā divi zāķi ar vienu šāvienu, mums ir iespēja nopirkt biļeti, un mēs arī varam paskatīties kustību sarakstu pie reizes. Ja, teiksim, mēs, teiksim, gribētu
sestdienu aizbraukt uz Liepāju. Es šeit uzspiežu no Ventspils Liepāju, piemēram, un tad es skatos, man jau uzreiz parādās autobusu saraksts. Ja, tad es varu tikt tikos, tikos, tikos. Un tad arī attiecīgi mēs redzam, otrā pusītē, ja, tātad, kur ir, cik maksā tā biļete. Ja, un tad šeit mēs nospiežot arī varam smuki uzreiz nopirkt, visu samaksāt, un tad mums, kā es jums parādu, un tad šajā te lietotnē, sapsīšos, ja man te nav vecās biļetes, darījuma vēsturē, nekur. Viņš nerādīs, neko viņš to nerāda. Nu, okay. Ja, tad, kad mēs esam to biļetīti nopirkuši, šeit mums sākumā uzreiz parādīsies tāda informācija, kas mums ir tā kā, nu, standarta biļete, ko mēs pirktu, teiksim, autobusā vai pie autobusa šofera. Tad mēs vienkārši šoferim parādām savu telefonu ekrānu un viss gatavs, šofers piefiksē, un mēs esam visu samaksājuši, mums pat nebija jāiet pakaļ pēc biļetes. Ja, tad šis tāds ļoti, ļoti laba alternatīva ir, lai, ja mums kādreiz nav monētiņas līdzi, mums vajag kaut kur aizbraukt, ja, vai arī mēs, teiksim, negribam kaut kur ātrāk saplānot to braucienu, ja, un tad uztraucamies pa vietām autobusos, kas noteikti dažreiz ir ļoti būtiski, ja, tad mēs varam šeit kaut vai nedēļas priekš nopirkt to biļeti, un mums jau tur būs. Un tad visi šoferi jau šo te lietotni pārzina, visi jaunieši, kas izmanto, teiksim, sabiedrisko transportu, piemēram, ikdienā, attiecīgi jau uzreiz automātiski telefons, jo tad šoferim automātiski skatās, ir telefons rokās vai nav. Tas pats ir arī braucot ar mašīnām, ja tā tad, kur mums ir tās stāvvietu zonas, viss ļoti smuki atmaksājam šeit uzreiz ir. Mums tā īsti pat nav jāiet pie tiem automātiem, ja nav jāmeklē, kur ir tas automāts, ka tik ātrāk samaksāt vai kāds sodu neuzliek vai pat tamlīdzīgu. Mēs vienkārši izvēlamies, teiksim, zonas, ja nu šeit vairāk ir Rīgā, ja, kur mēs vienkārši izvēlamies, teiksim, es gribu šito zonu, ja tad mēs izvēlamies, cik ilgi mēs tur stāvam, pievienojam savu automašīnu, ja, un tad sākam. Vēl viena tāda laba lieta. Tad, kad mēs veicam šeit maksājumus, ir, ja mums kadreiz uz konta, teiksim, maciņā nepietiek naudiņas gan stāvvietai vai, teiksim, autobusa biļetei, mobilis ļauj, tad, kad mēs reģistrējamies, kaut nolasa tos mūsu datus un ļauj starp citu pievienot šo te maksājumu pie telefona rēķina nākamā klāt. Tas, protams, ar papildus maksiņām nedaudz, bet, nu, principā, teiksim, ja es tagad gribētu kaut kur Liepājas autostāvvietās, ja, tad mēs redzam, man parādās spodziņa maksāt pie bites rēķina. Ja tas nozīmē to, ka es tagad šajā brīdī neko nesamaksāju, bet es to samaksāšu, kad man bites rēķins atnāks nākamreiz. Ja, nu, tāds arī tāda ļoti ērta lieta, ko mēs noteikti varam izmantot, ja, nu, kādreiz tāda situācija notiekās. Ja, nu, cerams, tādas situācijas nenotiksies, ja, bet, nu, galvenais zināt, ka mēs tā varam izdarīt. Ja, kad nav tā, ka mums obligāti tieši tagad vajag tās naudiņas, lai mēs visu kaut ko darītu. Tā. Jā, tātad šis ir tas, ko es jums gribēju par to mobili parādīt. Es arī tas paskatīšos savā plānā, kas mums vēl šeit notiekās. Tā. Jā. Un tad tās pēdējā tāda praktiskā, nu, atskaitot banku aplikācijas, es jums, nu, saprotam iemeslu pēc nevaru rādīt. Jā, bet principā, jūs izmantojat banku, ir arī aplikācijas, kur jūs varat veikt visā, nu, banku norēķinus un tā tālāk, ja mēs izmantojam SEB banku, piemēram, ja ierakstot redzam SEB Latvija, ja tā ir vienkārši aplikācija, kur mēs super ātri tiekam internetbankā. Mums nevajag datoru, lai tiktu internetbankā, piemēram. Ja tas pats ir arī ar šim te Svetbanku, viņš saucās. Jā, Svetbanka, ja, ja mēs izmantojam tur kaut kādu un Citadela, piemēram. Ja tātad pilnīgi visām lielajām bankām mēs redzam, ir aplikācijas, kas prasa autorizēties, protams, nu, ar kaut kādiem Smart ID vai e-parakstiem. Ja tā kā, nu, tā oficiāli piereģistrēties, ja jau pat citādi bankas informācija.
Tad, un pēc tam mums pat nav īsti internetbanka jāmeklē datoros, un jālogojas iekšā, tad ļoti super ātri viss forši var izdarīt. Jā, tur tā vide arī tā pavisam saprotama, mēs super ātri redzam, veicam maksājumus, varam apskatīties konta atlikumu, tur pārskaitīt kādam naudiņu, jau visu, to, ko mēs varam internetbankā izdarīt, to mēs arī varam aplikācijā izdarīt. Jā, nu tas tā vienkārši, lai jūs zinātu, ka tā mēs varam izdarīt, lai nav tā, ka mums vienkārši visu laiku dators jāmeklē vai jāiet uz kaut kādiem datorcentriem, lai rēķins maksātu vai kaut ko tamlīdzīgu, kas, starp citu, no datu drošības viedokļa ir sliktākais, ko jūs varat darīt, ir iet uz datorcentriem maksāt internetbankas pārskaitījumus. Jo, nu, mēs zinām, privāti publiskie tīkli tomēr ir publiskie tīkli, un tad attiecīgi no tā mums arī būtu jāizvairās. Tā, un tad, nu, pat cik mēs esam pie šī tematiņa nedaudz pieskārušies, tad arī tāds ļoti liels ieteikums, ja mēs izmantojam kaut kādu sensitīvu informāciju kaut kam, nu, teiksim, kaut kādiem pašiem bankas pārskaitījumiem, vai mēs reģistrējamies kaut kur, vai mēs, teiksim, tur veicam kaut kādas, nu, teiksim, kaut kādu ļoti sensitīvu saziņu, ja, teiksim, tur caur e-pastiem vai kaut kur tā, cenšamies neizmantot Wi-Fi tīklus tam. Ja, jo tā, publiskie Wi-Fi tīkli, kas, piemēram, ir kafejnīcās, kas ir viesnīcās un tā tālāk, nav droša lieta, kur to darīt. Jā, tur, teiksim, kaut kādā YouTube pasēdēt, ok, jā, bet tas ir mans ieteikums, ko jūs atceraties arī, kad jūs izmantojat aplikācijas. Jo atceramies telefoni, nu, principā, kā jūs minējāt sākumā, ir tā kā datori, un tad arī telefonus var inficēt ar visādiem vīrusiem un visādām nelāgām lietiņām, kas ļauj tiem sliktajiem nozagt mūsu informāciju no telefoniem. Jo tie tādā perspektīvā pastāv ļoti liela iespēja, ka jums telefonā glabājās daudz vairāk personīgā informācija nekā datoros. Ja, tā kā no telefona būtu noteikti īpaši jāuzman no šiem nu, tādiem nejaušiem Wi-Fi tīkliem, ja pieņemsim. Visi, kas man prasēs, piemēram, nevienam neiesaka izmantot publiskos Wi-Fi tīklus, vai tie ir parki vai vēl sazien, kur, ja tā labāk ir izmantot mobīlos tīklus, ja nav pieejams mobīlais tīkls, tad, nu, piemēram, mēs esam ar kādiem paziņām, ja, tad, kuram ir tas mobīlais tīkls, tad uztaisīt kaut vai to pārnēsājumu tīklā un tā tālāk. Ja, kad var uztaisīt savu Wi-Fi punktu, tad pieslēdzamies tam. Ja, tā kā, nu, tas ir tie no jūsu pašu drošības. Un tad tālāk, tad runājot nedaudz par šo te drošību, mēs vēl tiksim līdz kartēm arī. Runājot par šo te drošību, cik mēs esam šai te tēmai nedaudz pieskāršies, tad ir tāda aplikācija, kas saucās 112 Latvija. Varbūt esat dzirdējuši, varbūt neesat dzirdējuši. Un tā ir oficiāli tur kaut kāda 112 tur izdota aplikācija, kas principā pavisam vienkārši uzspiežot. Ja, tad viņi saucās 112 Latvija, kad tur prasa piereģistrēties, tur vārdu, uzvārdu, telefonu numuru. Un ka šī ir aplikācija, šī ir aplikācija, kas ļauj mums super ātri un super precīzi sazināties ar glābšanas dienestu. Ja, nu, uz 112. Ja, tad mēs redzam, ka augšā ir divas podziņas. Viens ar klausulīti nozīmē, ka mēs vienkārši piespiežam podziņu, mēs zvanām 112, otrs, kad mēs uzrakstam īsiņu. Un ar šī aplikācija, tā kā atļauju prasīšanas brīdī prasa piekļuvi lokācijai, ja jau jūsu atrašanās vietai, ja tad arī attiecīgi, ja mēs izmantojam šo aplikāciju, lai sazinātos ar 112, nu, nezināma iemesla pēc, ja tad viņi uzreiz arī var noteikt, kurā vietā jūs esat. Teiksim, ja ar jums kaut kas notiekās, jūs, teiksim, nevarat paspēt pazvanīt, ja jūs caur aplikāciju, ja jums ir pieejams, nu, protams, internets, ja tad vienkārši nu, uzvanat vai uzspīksnat, un tad viņi redzēs, no kurienes jūs esat mēģinājuši viņu sazināties. Plus vēl, vai plus vēl, šeit ir papildus divas nodaļas, kas ir aktualitātes. Ja, tātad, kur šie te drošības dienesti, ja, tātad liek
visādas aktuālo informāciju, ja, kas saistās ar mūsu ikdienām, ja, teiksim, uzmanamies no telefona krāpniekiem. Ja, tā kā viss šis tēmpi, ja redzam, tā, ja gribam pieteikties dispečera amatam, ja redzam, mēs arī varam to šeit izdarīt. Ja, nu, šis ir tas, ko 112, nu, visas glābšanas dienas paši publicē, un tad tur ir viss ok. Un tad otra tā labā lieta ir tie drošības padomi. Līdz pirms arī jā, līdz Zoomam aizies. Ja, tā tad drošības padomi, ja, tā tad šeit mēs varam apskatīt, pārlasīt, teiksim, ja ar mums kaut kas notiek, ja, vai arī mums nav skaidrs, kādas, nu, teiksim, tās normatīvās prasības, ja, tad mēs šeit varam ļoti ātri apskatīties, paskatīties, ja, teiksim, kā rīkoties, kad ir pamanīts pūles ugunsgrēks. Ja, nu, teiksim, viss okay. Ja tad, nu, diezgan pašsaprotami, ja tad mēs zvanām 112 un aprakstām vietu, ja tad visi tādi, nu, tādi padomi, kas ir jādara, ja mēs esam apdeguši vai aplaucējušies, ja tā tad, kas ir jādara. Ja tā, nu, ļoti ātri mēs varam atrast informāciju arī visu vienā vietā. Ja nav mums jāprasa Google, galvenais, es netīšām nepiesķieru, nav jāprasa Google. Un tad mēs varam visu šeit ātri atrast. Ja, nu, šīs ir tās aplikāciju lietas, kas mums ir ērtāk visu šo te atvieglojumu. Man, piemēram, manā dzīvē, teiksim, es telefonu ļoti daudz izmantoju. Man telefons ir, nu, priekšā un aizmugurē visu laiku. Ja, tad es no telefona maz ko googlēju. Man viss strādā tikai no šāda veida aplikācijām. Ja, kur es visam gribu piekļūt. Nu, piemēram, ja mums vēl ir nepieciešams, jums te var parādīt, teiksim, tur ir arī produktivitātes rīki dažādi, piemēram, mēs varam Word dokumentus rakstīt uz telefoniem, mēs varam vis kaut kādas papildus lietas darīt, ja mēs varam internetu smuki pārlūkot, rītīgi, lēni, jums te raustās, man liekas, vai tikai man raustās. Man liekas, ka jums arī vajadzētu raustīties. Jā, un visi šādi lokais spēlētas jums nerādīšu. Jā, tā kā ļoti ērti šīs te aplikācijas. Mēs redzam, ka jums tur lēnām skrolējās uz telefona ekrāns. Jā, tā kā mēs varam paskatīties, ka mēs varam salikt ļoti daudz visu kaut ko dažādu iekšā telefonus. Tā. Nu, tad tālāk mēs nedaudz no 1800 gadiem vai pārliksim uz mūsdienām, tā tad ir par kartēm. Tā ir tāda pēdējā, nu, pirmspēdējā lielā lieta, pirms mēs pārējām pie Google mapa un nedaudz par drošību un privātumu, ja? Tā kā, tad, ja mums kādreiz vajag kaut kur aizbraukt, mēs nezinām, kā mums braukt. Nu, tad noteikti to jau mēs izmantojam, visi zinām. Ja, teiksim, ja mēs gribam atrast kaut kādas, teiksim, kā viņi saucās latviski, tos apskates objektus dažādos, ja, tad mēs izmantojam Google kartes, piemēram. Ja, tad mēs redzam, mums ir aplikācija, ja, kas saucās Google Maps, ja, tad mēs šeit varam ļoti smuki. Vienkārši digitāla karte darbojas, ar kurā valstī mums galvenais vajag tikai internetu pieslēgumu. Ja, tad tā labā lieta Google kartēm ir tas, ka mēs šeit varam atrast visu kaut ko mēs gribam. Ja, nu, piemēram, es gribētu atrast, teiksim, veikali. Ja, tātad Citro veikals, ja mēs skatāmies, kurā vietā, teiksim, Kuldīgas iela, Ventspils, ja tātad pēc tam mēs nedaudz attālinot karti, ja tad mēs redzam visādas dažādas objektus, kas atrodas mūsu pilsētā, ja visus apskates objektus, uzpildes stacijas, viesnīcas, veikalus, ja tātad lielosos, nu, kā viņi saucās, tie landmarki lielie. Jā, un tad visi pārējais. Ja, tas šis tāds ļoti labs rīks, ja mums ir jāmeklē. Un tas bonus visam šim ir tāds, kad mēs arī varam uzlikt, teiksim, ceļu no punkta A uz punktu B. Jā, un tad mums Google karta parāda. Viss ļoti parši. Bet šo te Google karti es vairāk iesaku izmantot, ja mēs ejam ar kājām. Jo braucot ar mašīnu, ar Google mapiem, nu,
Ja jūs esat to kādreiz darījuši, tad jūs noteikti zināt, kā tas ir. Kad Google Maps bieži neaizved tur, kur vajag, vai ļoti lēni reaģē, kur mums ir jādodas, vai kas tamlīdzīgs. Ja? Tā kā tas noteikti var gadīties. Un tad, ja mēs zinām, kā izmantot Google Maps, tad mēs noteikti arī zināsim braucēju kartes, kas saucās Waze. Tātad Waze aplikācija, kas ir domāts kartes šoferīšiem, ja, tātad, kas arī kā sociālais portāls bez mazvai, ja, un nepersonalizēti. Septiņi ziņojumi tev apkārt. Ja, tātad arī it kā karte, ja, bet šī ir vairāk domāta tīri, kad mēs braucam ar mašīnu, nu, ar transporta līdzekli kādu. Ja, jo šeit, šajā kartē mēs vairāk, kā mēs varam redzēt to salīdzinājumā, ja tādā mums nerādās nekādi restorāni, nekādi veikali, nekas. Gan jau, ka ir iespēja, kur daļai var kaut ko uzlikt, bet ļoti daudz arī šis te veids nerāda. Ja, vienīgais, ko šeit rāda, ir citus veids autobraucējus. Ja, tā kā mēs varam pēc tam arī. Nu, ja mēs aktīvi izmantojam šo aplikāciju, mēs varam sarunāties ar citiem autobraucējiem un tādā garā. Ja, tad šeit tā darbības loģika ir pavisam vienkārša. It kā šeit mēs redzam, ka viņš tā kā, nu, parāda kaut ko, kaut kā, ja, bet nu, es uz šo te super nepaļautos. Ja, nu, varbūt lielajās pilsētās, teiksim, Rīga, Liepāja, tur pavadā Daugavpilī, varbūt ir apstrādāts visās lietiņas, bet tādās nomaļākās vietiņās, jo būsim, nu, reāli, mēs visu laiku tak nebraucam tikai vienā pilsētā. Un, ne, ja mēs kādreiz aizbraucam uz kādu mazo pilsētu, tad var gadīties, ka mums arī nav informācija par šiem tā, kādiem tiem objektiem. Ja, nu, teiksim, es gribētu braukt Liepāja, ja es izvēlos Liepājas novada kundze. Okay, nu, piemēram, es gribu uz Liepāju, ja, tad viņš mums parāda maršrutus, jāapskatīties maršrutus, ja, tad mēs redzam pēc kartes, mums pat arī ļoti forši parāda, kas mums notiekās izbraukt vēlāk. Vai, ja, tātad ceļus, kā mēs tiekam no punkta A uz punktu B, un pa vidu, No nu, es nedrīkst. tehnoloģijas ceļš jau būs to Es nedrīkstu tā baigi reklamēt, bet Veizā visbiežākais ir tā vieta, kur mums arī norāda, kur, piemēram, kādi likumsargi stāv. Ja, nu, to ir kā parāda. Ja, bet, nu, šo te mēs nekādā veidā nevaram paļauties, jo kāds jau var, teiksim, es varu izdomāt, ka, teiksim, šeit, tagad sēžot pie jums kursos, es pasaku, ka kaut kur šeit Vārgalē, piemēram, ir policijas stāv, jā. Nu, tā kā, nu, galvenais zināt, ka tāda aplikācija ir. Un tad par šo te aplikāciju, jā, tātad par to Veizu, kā es saku, ja mēs braucam ar mašīnu, izmantojam, cenšamies izmantot Veizu, būs daudz vienkāršāk. Un plus vēl arī tas, ka Veiz arī daudz labāk rāda šīs te norādes, nekā to dara Google kartes. Nu, tas ir ar mašīnu braucot saistīts. Ja? Un tad attiecīgi daudz, daudz ērtāk un vienkāršāk braukt. Ir es arī kādreiz braukājos ar Google kartēm, un tad man ieteica izmēģināt šo te Waze aplikāciju, nu, es vairāk Google kartes neizmantoju priekš braukšanas. Ja? Priekš staigāšanas, jā, priekš braukšanas. Ne. Tā. Jā, tātad šis ir par šīm te dažādām aplikācijām, ko mēs varam izmantot ikdienā, visur, jebkādās situācijās pēc būtības. Nu, tad tagad mēs esam pēduši dīvānā, mēs esam aiznojojuši līdz tuvākajai maksimai un noskanējuši, teiksim, to paldies kartiņu, viss ok, nopirkām garos gurķus. Un tagad mums vajadzētu uzstaigāt līdz Rimi. Bet mums nav Rimi aplikācija. Mēs nezinām, kā mēs varam. Nu, teiksim, mums nav Rimi aplikācija pieejama. Bet mums ir Rimi kartiņa. Bet šī Rimi kartiņa ir mājās. Var gadīties. Nu, tad šeit mums nāks talkā Google Maps. Tāda aplikācija saucās Google Pay. Google Maps ir tāda, nu, finanšu aplikācija, kas ir
ko pasargā tur Google un tur visi šie lielie uzņēmumi, kur principā mēs varam telefonam pievienot klāt maksājumu kartes, pievienot klāt atlaižu kartes, lojalitātes kartes, tur atlaižu kuponus un vēl visu kaut ko. Un tad sanāk, kad mēs pārvēršam mūsu smago maciņu, kas atskaitot, kas nav monētas, nu, un fiziskā naudiņa, mēs to visu varam ielikt telefonā. Ja, tā kā bankas kartes, visas pārējās kartiņas. Nu, tad kā šī aplikācija strādā? Teiksim, mēs tagad tā atceramies, ak, nē, mums jāiet ir uz Rimi pēc kaut kādiem produktiem, ja, bet es negribu ņemt maku līdzi. Bet man ir tikai fiziski Rimi kartiņa, kuras arī negribu ņemt līdzi. Nu, tad paņemam telefonus, jo telefonus noteikti vienmēr ir par rokai. Atveram Google Maps. Ja, viņi saucās Google Pay, arī, ja, nu, lai veikla atrodama. Un es pasiešos, vai es esmu šeit noņēmis. Jā, tātad no, atverot šo tā lietotni, parādās kaut kas līdzīgs šim. Jums sākumā pirmajā reizē var prasīt pierakstīties uz Google kontiem un tā tālāk. Jā, bet ja esat telefonā visiem kontiem pierakstījušies, tad jau visam vajadzētu būt ok. Tā, nu un tad šeit mums, izmantojot šo tā lietotni, mēs varam divos veidos. Jā, tātad mēs varam pievienot maksājuma kartes, kas ir mūsu banku debit kartes vai kredītkartes. Jā, tā kā tur procesu šo es nerādīšu, nu, drošības apsvērumu pēc, jā, bet nospiežot pievienot maksājumu karti, jums vienkārši paprasa aizpildīt informāciju par karti, un tad attiecīgi šis te Google Pay, jā, jūs pat neredzat, kas tur notiekās, jā, jo es kartes datus gribu ievadīt. Jā, bet attiecīgi tad sazinās ar to jūsu banku, tad banka atļauj pievienot jūsu karti vai šim te Google Pay aplikācijai. Es nospēdīšu nost. Ja? Un tad attiecīgi tad mums sanāk, ka mēs esam pievienojuši bankas karti un mums pat īsti teorētiski bankas kartiņu fiziski nevajag līdzi. Ja mēs atturam šo te, varam arī ar telefonu maksāt veikalā, piemēram. Tā, tas ir par bankas kartiņām, bet runājot par mūsu Rimi kartiņas stāstu, ja, kad mums vajag paņemt Rimi kartiņu līdzi, bet mums nav kur viņu nolikt, mums ir tikai vienīga kabatiņa priekš telefona, nu tad šeit mums noteikti noderēs podziņa pievienot lietotnei Max. Tātad, tā, kad mēs nospiežam pievienot lietotnei Max, ja mums parādās redzēt visādas lietas, ko mēs varam pievienot. Ja, tad mēs varam pievienot, nu, papildus maksājumu karti, sabiedriskā transporta kartes, ja, nu, ja mēs kaut kāds mēnešu biļetes varbūt tādu izmantojam, lojalitātes kartes, dāvanu kartes mēs varam pievienot, izveidot karti, izmantojot Svītra kodu vai kvadrātkodu attēlu, ja, nu, principā, ja, mēs varam pievienot jebkuru citu karti, ja, ko tas pēdējais nozīmē. Šī te maka funkcionalitāte daudzpusīgā es esmu ievērojis tikai ir Google makam. Ja jūs izmantojat tos iPhones, tad jums šī tik plaša izvēle nav, cik man zināms. Jā, un attiecīgi tur bija viņa mazāk pievienot kaut ko, bet nu, tā loģika ir tāda pati. Jā, tad teiksim, mums tagad vajadzētu pievienot Rimi kartiņu. Jā, tad ko nozīmē Rimi kartiņas pievienošana makam vispār? Tātad, teiksim, mēs izvēlamies lojalitāte, ja, jo tās ir lojalitātes kartiņas. Šeit mēs izvēlamies, nu, es jums piemēram rādīšu ar Maksimus, ja, nu, es runāju par Rimi, bet man nav Rimi fiziska kartiņa, vienkārši man ir Maksimus fiziska kartiņa, tad es jums parādīšu, kā tas izskatās. Ja, tātad mēs atrodam veikalu, kuru veikala kartiņu mēs gribam, ja, teiksim, šeit ir Maksima, Latvija, Latvija. Ja, nezinu, nu, pieņemsim, ka tas ir ļoti labs nosaukums. Tad es izvēlos šo kartiņu, un tad mums atvērsies. Es tūlīt mēģināšu dabūt kaut kādu miera stāvokli. Lasītājs, kuram priekšā mēs noliekam mūsu Maksimas kartiņas. Redzēt, man ir Maksimas kartiņas. No kā viņš tik ātri norēģēja, jūs maz redzējāt, bet principā mēs noliekam kamerai pretī Svītra kodu no Maksimas kartiņas, ja to, ko jūs pīkstināt. Tad jums šeit parādās kaut kāds ID nosaukums, un tad spiežam pievienot makā. Tā, un tad tālāk mēs redzam, kad ir lojalitātes karta pievienotā, un tad šeit mums parādās tās mūsu Maksimas vai Rimi kartiņas Svītra kods, un kuru mēs pīkstinām, tā kā jūs to darītu ar fizisku karti, tikai jums šī karta ir telefonā. Ja, nu tas ir tāds alternatīvs tām veikala aplikācijām, ja jūs gribat tās lojalitātes kartiņas.
Jā, tad, kad mums ir pievienotas kartiņas, mēs redzam, ka šeit mums ir Maksim Latvija, lojalitātes programma. Mēs uz viņu nospiežam, mums atturās kodiņš, tad mēs, teiksim, ja mēs pašapkalpošanās kasē, es šitā vienkārši pip, ja, nopīkstinām tajās tā, ar to sarkano un viss ir ok. Ja mums darbojas kā fiziskā kartiņa. Ja tad šos te lojalitātes kartes mēs varam pievienot no ļoti, ļoti daudz mēs varam redzēt, ko mums šeit ir. Kā jūs neredzat vēl? Jā, tātad, ko mēs visi no, nu, teiksim, no visādiem, visādiem veikaliem, ja teiksim, no depo, no drogām, ja principā visur, kur mums pamatā Latvijā ir šīs te lojalitātes kartes, ja tad mēs varam pievienot savu šo. Ja teiksim, kas vēl ir tāds IKEA, piemēram, karte. Man arī piemērs ir uz IKEA kartes, līdz tās parādīšanas. Mēģinot šoreiz tā bišķiņ lēnāk. Ja tātad, nu, ok, viņš man jau uzreiz noķēra, jūs pat noteikti nemaz nemanīsiet, ka man tur kaut kas notikās. Ja, bet tā loģika šīm tā atlaižu kartes pievienošanām ir visam vienā. Tad mēs noskanējam to svītru kodu, vai ja mums ir uz kartiņām QR kodi, mēs viņu noskanējam un pievienojam makam. Jums līdz tās vajadzētu redzēt. Ot, līdz būs. Es nezinu, vai jūs tagad redzat ekrānā, kad man tur tagad kaut kas notiekās. Es tagad neko nedaru. To, ka baigi lēni izskatās, kad viņam tās straumēšana notiek. Ja tad es rādu piemēru par šo tēmu. Jā, es tūlīt parādīšu, tūlīt man aizies, kur viņas pēc tam atrast. Tā, ok, tur viņš pievienosies, jā, un tad rekord būs. Tad, kur mēs varam tās kartiņas atrast? Tā, kad ir pievienots. Tātad, mēs atrodam šo te aplikāciju, kas ir Google Maps. Jā, nu, jums viņi varētu, ja jūs angliski izmantojat, tad būs Google Pay vai, nu, vai Google Maps, vai Google Wallet vēl var būt. Jā, un tad, nu, skaisti izdevās pievienot, pat nu forši. Prieks lasīt, kad jūs arī mēģināt. Jā, un tad mēs nospiežam šo aplikāciju, mums atverās tas maps, un tad redzam, šeit vienkārši apakšā ir. Jā, tātad šeit mums parādās visas tās kartiņas, kas mums ir. Ir kurā apakšā Maksimas kartiņa, nospiežam, mums parādās svītra kods. Aizējam atpakaļ, IKEA kartiņa, nospiežam, parādās svītra kods, kuru mēs varam skenēt. Jā, šī te aplikācija ir tiešām, nu, tāda maku retināšanas aplikācija, ja, kad mēs varam sākt jau lēnām likt nost plastikāt kartiņas, lai mums nav 2 kilogramīgi maki ar visu kaut ko, kur var knapi ciet aiztaisīt. Ja, tā kā mēs varam šo visu ļoti forši salikt telefonā, un viss ir kārtībā. Ja tad mums ir līdz tikai telefons, mums vairāk maku pat nevajag. Ir gadījumi redzēt, ka varētu arī sakot, ka arī var pievienot dažādi visvisādas kartas. Esmu dzirdējis, ka kaut kādā veidā var arī pievienot autovadītāja apliecības, var tās ID kartas pievienot, vēl visu kaut ko. Ja kādreiz bija, starp citu, ļoti aktuāli šeit ar Covid certifikāti, tu jā, arī tos arī šeit var pievienot, ja nu jums kādreiz vajag, jā, jo tās arī skaidrs, ka nu, nosacīt lojalitātes tie. Tā. Jā, tā kā tur var visu ļoti smuki izdarīt. Un tad mums ir, mēs vienkārši nospiežam, atveram lietotni, mums visas kartiņas rādās sarakstā. Ja nu man tikai piemērs ar divām kartiņām, jo nu bankas kartiņas es jums nu, fiziski nemaz nevaru parādīt. Jā, tā kā. Un tad pievienojot bankas kartiņu, ja tad mēs vienkārši ripinam uz augšu, uz leju, izvēlamies, kuru kartiņu mēs gribam, nospiežam uz kartiņu, un ja jūs izmantojat Google Wallet, jums noteikti ir NFC ieslēgts. Es jums varbūt tās parādīšu, kur jūs varat paskatīties, vai jums ir NFC ieslēgts, jo bez tā jūs nevarēsiet. Ja tātad atveram kartiņu, izvēlamies, teiksim, bankas karti, ja jūs gribat maksāt ar naudiņām, un tad vienkārši pieliekat telefonu pie kartes lasītāja, un jūs samaksāsiet. Ja, tā kā jūs to darītu ar fizisku bankas kartiņu. Bet, lai šis viss process strādātu, jums obligāti ir vajadzīga šīs NFC, kas tur ir tā failu, tur tās informācijas pārvada, vai kas tur skaitās. Ja, tad, kur mēs to varam atrast? Visbiežākais šeit pie iestatījumiem ir redzēt šāda te ikoniņa, es līdz tās uztaisīšu ekrānu šāviņu. Šāda te ikoniņa.
Viņai jābūt arī ieslēgtai. Savādāk jūs nevarēsiet norēķināties ar bankas kartēm, telefonām, nu, vai arī ar citām pieskaņojamajām kartēm, kas ir tā kā, nu, bezatpīkstināšanas kartes. Jā, tā kā, nu, nevis bezvadu, bet bez kontakta. Jā, tā kā šim ir obligāti jābūt. Ja jums nav iestatījumos, nu, tajā iestatījumā ātrajā izvēlnē, tad mēs šo te arī varam atrast pie telefona iestatījumiem, kur ir savienojums un kopīgošana, ja es nemaldos. Jā, nu, manā gadījumā savienojumi un kopīgošana jums arī vajadzētu, nu, Androidiem plus mīnus ir tāds, ja tad redzēt NFC. Jā, tā kā, nu, viņam jābūt arī ieslēgtam, savādāk nestrādās. Internetam nav obligāti jābūt, galvenais jābūt ir tam NFC. Tā. Un tad pati. Rimi kartiņu, nu, vai es nevaru nostrīmot, bet ar Apple Wallet ir tā, ka, cik es sapratu, šīs te lojalitātes kartas nemaz nevar pievienot pagaidām. Vismaz es pats neesmu atradis veidu, it kā rakstot, kad var, teiksim, tā metode, it kā esot šāda, es jums varu izstāstīt to metodi, kad jūs ar iPhone kameru turat uz to svītra kodu, ja, kas ir tajā atlaižu kartiņai, tad tur ir jāgaida, ka tur parādās kaut kāds paziņojums un pievienot Google tam walletam. Jo Apple wallets strādā bišķiņ savādāk nekā Google wallets, ja, nu, Google Maps, jo tur tā kā, nu, Apple Macā mēs varam pievienot arī, ja mums ir šitais te, ja mums atsūta, teiksim, uz e-pastu kaut kādu to lojalitātes kartes numuru, tad var pievienot. Ja mums ir caur kaut kādām aplikācijām, liekas, kaut kāds atlaižu kartes, kaut kas tam līdzīgs, tad var pievienot. Ja mums tā sūta, tad var valētā, nu, iPhone valētā pievienot. Bet tā vienkārši, tā kā tas ir Google Payam, tā diemžēl nevar, jo tur var tikai maksājumu kartes un tur kaut viņam, tur viņa atlasītās, tur tās braukšanas kartes. Tā. Jā, bet nu, tas ir, es jums izstāstīju to ceļu, kā it kā pats Apple raksta, kā var, ko es speciāli izpētīju, ja tā tad ar kameru noskanē it kā, un tad viņam vajadzētu parādīties paziņojumam, pievienot Apple Wallet, ja, bet nu, man nekad tas nav nostrādājis, ja, tā kā, nu, vienīgais, ja caur aplikācijām nāku un e-pastiem un izņem nāk tur kaut kādu klientu numuru vai kaut kas tam līdzīgs, tad vēl var, vajadzētu varētu pievienot. Tā. Jā. Tad parunāsim pati pēdējā lieta, kas mums visā šajā te ir jāparunā, tad ir tā pati sāpīgākā tēma, kas parasti ir drošība kaut kādām aplikācijām. Un tad šī ir tā vieta, kas noteikti sāk palikt tāda, nu, nosacīt neinteresanta, jo šī ir iestatījumi un šī ir tiešām, nu, bet šī ir tā lieta, kā mums ir obligāti jāpiedomā, jo drošība un mūsu datu aizsardzība noteikti ir pats primārais, kam būtu jāpievērš uzmanība, kad mēs strādājam ar tehnoloģijām, jebkurā gadījumā, neatkarīgi no tā, cik daudz mēs to darām. No tad mums ir tādas divas lielas lietas jāparunā par šo tā aizsardzību. Tātad tie visi būs iestatījumi. Pirmais un pats svarīgākais. A, ne, mums ir trīs lietas. Jā. Trīs lietas jāformulē. Tātad pirmais un pats svarīgākais ir mūsu sistēmas atjauninājumi. Tātad, lai mēs varētu uzturēt mūsu ierīci drošu, mums vajag regulāri pārbaudīt atjauninājumus telefonam, kādi ir. Ja no manā gadījumā šeit redzam, ir sistēmas lietotņu atjauninātājs, uz kuru nospiežot, tad man telefons pasaka, vai ir kaut kas jāatjaunina vai nav. Ja, tas ir tīri pašam telefonam. Jo šie te atjauninājumi tieši tāpat kā datoram ļoti bieži palīdz aizsargāt mūsu telefonu no citiem ārējiem draudiem. Otra lieta, kas mums ir jāpārbauda vienmēr, ir aplikāciju atjauninošana, jo aplikācijām arī ir tāpat kā programmām un datoriem ir kaut kādas versijas un ik pa laikam iznāk jaunas versijas. Tur, teiksim, ar jauniem drošības ielāpiem vai tur kaut kādu kļūdu
veidošanu, nu, teiksim, kļūdas ir salabotas, kas līdz šim ir, ko jūs varbūt neesat pamanījuši, bet tās kļūdas ir un tā tālāk. Ja tad tas ir otrais lielais solis, kur mēs varam atjaunināt visas aplikācijas. Mēs aizejam uz mūsu Play veikalu, nospiežam augšējā stūrītī uz to mūsu kontu, un tad mēs skatāmies, kur ir lietotņu un ierīces pārvaldība. Pēc tam mēs un tad mums ir redzams, šeit ir pieejami atjauninājumi. Ja tātad mēs redzam, kur ir, tātad mēs nospiežam, paskatāmies, kurām aplikācijām mums ir atjauninājumi. Ja, tad, ja mēs sen šo te neesam darījuši, tad šeit varētu izvērsties saraksts diezgan liels. Ja, nu, man, piemēram, šajā telefonā, piemēram, ir 7 atjauninājumi, kurus es neesmu vēl uzstādījis. Tā kā, ja, tad šeit to mēs visu varam izdarīt. Šo te es jums ieteiktu pārbaudīt, nu, vismaz reizi mēnesī tas būtu tas ļoti labais variants, ja? Vai reizi 2, 3 mēnešos, ja arī pilnībā pietiek. Jo vienkārši tas ir tīri, lai pasargātu jūs sevi no visām šīm te nesmukajām lietiņām, kas internetu pasaulē notiekās. Ja? Tīri priekš pašaizsardzības, teiksim tā. Tas ir par aplikācijām un par sistēmas atjauninājumiem. Jā, tātad pirmais lielais solis ir turam visu atjauninātu. Otrais solis, kā mēs varam pasargāt savu drošību. Pēc koka. Jā, ej. Es vēl atvainojos. Tātad otra lieta ir mūsu pašas ierīces aizsargāšana, ja, kas nesaistās ar tur sistēmu lietotnēm un tā tālāk. Tīri par mūsu parolēm un par mūsu telefona drošību. Tad, kad mēs izvēlamies mūsu drošību, šeit ir ļoti labi man parādījis, man arī patīk šis ekrāns. Tātad pamatu drošība telefonam, lai citi netiktu klāt mūsu datiem, ir vienkārša ekrāna bloķēšana, ja kur mēs izvēlamies vai nu 4 simbolu kodiņu vai figūru vai cik tur bija 8 simbolu kodu vai 6 simbolu kodu, var arī tur, ja es nemaldos, jau rakstīt tur tos kaut vai uz 20 zīmēm. Tas ir tas pats minimālākais, kas būtu no drošības līmeņa, nu, no drošības viedokļa jau uzstāda telefonam. No visām tām manis uzskaitītajām funkcijām es tomēr neieteiktu 4 ciparu kombinācijas likt kā vienīgo aizsardzības līdzekli, jo, nu, tas ir ļoti viegli uzlaužams salīdzinoši, ja tā kā vajadzētu, nu, vai nu vismaz figūriņu zīmējam, vai teiksim, 6 ciparu vai 8 ciparu kombinācijas, ja tā kā, nu, tas būtu tas, nu, drošāk tas būtu. Un tad vēl priekš papildus drošības mums noteikti telefonam tātad ir jāpaskatās, vai mums ir iespējams tomēr uzlikt arī kādu papildus biometrisko aizsardzību. Ko nozīmē biometriskā aizsardzība? Ir šie te sejas atpazīšana, ja, kad mēs varam atbloķēt telefonu ar sejas, ar savu seju tikai, vai arī ar pirksta nospiedumu. Ja, nu jau sejas atbloķēšana vai sejas lasīšana ir, nu, jaunākiem telefoniem tas jau nāk standartā plus mīnus. Jā, un pirksta nospieduma atbloķēšana arī var uzlikt, nu, jau jaunākiem gandrīz visiem telefoniem. Jā, tur vienkārši atkarībā no telefona, kāda jums ir, citiem ir podziņas aizmugurē. Ja, pieņemsim, tā kā manā gadījumā man ir Xiaomi telefons kaut kāds, ja man ir aizmugurē podziņa, iPhone'iem ir aizmugurē tā zīmīte uz pirksta nospiedumu, tā kādreiz vecākiem iPhone'iem bija apakšā uz ekrāna. Vēl citiem telefoniem ir uz tās atbloķēšanas pogas, ja pat tur pirksts, ja, kad var atbloķēt tikai nevis piespiežot, bet nu, turot vienkārši. Ja tāda ir pirksts nospieduma, tas jau mums daudz, daudz vairāk nodrošinās to, ka citi netiek iekšā mūsu telefonā. Ja, tas ir tas nākamais solis, ko mēs varam darīt. Ja, nu, tur tā strīdīgi, pirmais solis varētu būt šis, un otrais ir tās lietotņu atjaunošanas, ja, nu, vai otrādi, tas tā kā, nu, kā jums tur notiekās. Tā, nu, un tad mums trešais solītis šajā tēmā drošībā, telefona drošībā, jo tagad mēs ļoti profesionāli esam
pasūtījuši ēdienu, aizstaigājuši līdz Maksimai un līdz Rimi un visu pievienojuši visas bankas kartiņas. Tālāk tad vēl ir tāds ļoti svarīgs aspekts, kad mēs izmantojam daudz lietotnes un spiežam tikai pirmo, kas parādās uz lodziņiem, tad mums ir šī tā konfidencialitāte. Tātad šeit ir šāds iestatījums, konfidencialitātes aizsardzība, kas principā parāda, kurām lietotnēm ir piekļuve kādā no jūsu telefonu funkcijām. Ja mēs redzam, re, kur būs visas atļaujas, es nospiedīšu. Ja tātad kā mēs redzam, tātad manai atrašanās vietai tātad piekļūst 12 lietotnes, ja tātad failiem 28, īsiņām 7 lietotnes, kaut gan būtu jābūt noteikti tikai vienai, ja, tā kā, nu, vai divām atkarībā, vai jūs kaut kāds cits izmantojat. Ja, teiksim, kalendāram, kamerai 11, kontaktpersonām man 11, man tālrunim 12 lietotnes tiek, vai piekļūst zvanu žurnāliem 4, ja, ko tik vēl ir tā diezgan briesmīgi izskatās. Ja redzēt, re, kur kaut kādiem BLE iestatījumiem divas lietotnes piekļūst. Ah, nu tas ir tas, ok. Ja, un tad šī ir tā vieta, kur mēs varam kontrolēt, kas tiek klāt katrai mūsu šai telētiņai. Šīs te atļauju pārvaldnieks, ja, nu, principā, kas man šeit ir priekšā, tātad tas ir tas, ko jūs ķeksējat katru reizi, kad jūs instalējat, kad jums uzliekas lodziņš, vai atļaut lietotnē darīt to un to, vai atļaut lietotnē darīt to un to. Ja tad, ja jūs vienkārši visur spiežat jā, un tad jums salasās šādi. Tā. Šādi cipari nav labi, teiksim tā, jā. Tas ir pēc principa dariet, kā es saku, un kā es daru. Ja nu, piemēram, atrašanās vietai, okay, nav tik super traki, mēs varam nospiežot uz katru to atļauju, tad mēs varam redzēt, kura, teiksim, aplikācija tiek klāt mūsu atrašanās vietā. Ja, teiksim, šajā gadījumā man ir Galaxy Watch, kamera tiek atrašanās vietā, mobilīs tiek, mūtu smartphones, kaut kāds strava, tālrunis, es nevisbā nav tik traki, vienmēr atļauts, tad Google, nu, Snapchatam nebūtu, vai tur nebūtu jābūt pēc būtības, ja, jo visu laiku piekļūt atrašanās vietā nav tas labākais risinājums. Ja tad, ja mēs gribam noraidīt kādu, mēs, teiksim, izvēlamies, ka es negribu šai aplikācijai, nospiežam virsū, un tad mēs spiežam, teiksim, neatļaut. Ja, tad šiem te iestatījumiem iziet cauri, jūs noteikti ļoti visāds brīnums varētu atrast par savu telefonu, jo pirmo reizi, kad es gāju šim visam cauri, man tur bija, nu, briesmīgi, ja. Vissliktākais, ko mēs varam darīt, noteikti ir, kad mums īsiņām piekļūst kaut kas, ja, kad mums piekļūst kaut kas tālrunim, ja, jo ko nozīmē piekļuva tālrunim, tas nozīmē, kad mums ir programmas, teiksim, ja šajā sarakstā parādās kaut kas, kas nav kādā oriģinālā programmā, tad tā noteikti ir uzreiz jānoņem nost. Jo šī te tālruņa atļauja nozīmē to, ka viņi var pārvaldīt zvanus mūsu telefonos. Ja, tā kā veikt zvanus, saņemt zvanus, kad mēs pat to nezinām. Ja, tā kā super uzmanīgi ar šīm te atļaujām. Ja, tā šis ir tas nākamais tāds pamata solis, kas būtu visiem jāiziet cauri, ja apskatīties tūlītās, aiziet višanā, ja, tad apskatīties, teiksim, zvanu žurnāliem, kas man tiek klāt, ja, nu, man tiek klāt Google tālrunis un Galaxy šie te, tāpēc, kad man ir pulkstenis, ar kur es varu zvanīt un saņemt īziņas, tāpēc man viņi tur ir tālrunis tiek klāt Google, man šeit ir tāpēc, kad tālrunis ir Google servis, tāpēc viņš arī pats tiek klāt. Ja, bet, nu, principā tas ir tas, kas jums noteikti ir jāpaskatās. Ja, teiksim, maniem failiem telefonā piekļūst 28 lietotnes. Ja, teiksim, mēs varam paskatīties, kas šeit notiekās. Ja, nu, redzam, šeit jau parādās kaut kāda random programma, ja, redzam kaut kāds Kraft VIP, es pat nezinu, kas tas tāds ir, uzreiz neatļaut. Ja, tā kā
visam izējām cauri, skatāmies, kas mums šeit notiekās. Jā, tā tad redzēt vēl kaut kas, jo nu, šīs ir kaut kādas spēlītas visticamākais. Jā, es pat nezinu, kāpēc viņam ir tās atļaujas. Jā, tad šis ir tas, kas mums ir noteikti jāizrevidē. Jāpaskatās, kas mums šeit notiekās. Jā, tā kā tas ir tāds mans ieteikums no drošības viedokļa. E-paraksts mobile ir pieejams visiem telefoniem, kas nav. E-paraksts nav saistīts ar telefonu modeli. Es jums parādīju arī e-parakstu, bet, nu, principā, e-paraksts ir aplikācija. E-paraksts mobile, jā, tā tad mēs varam uzlikt gan uz jebkuru Android versiju, nu, nevis uz tām super vecajām, jā, bet nu, uz jebkuru telefonu, kas izmanto Android vai kas izmanto nu, iPhone, tur kaut kāds iOS, tur no 13, ja es nemaldos, uz augšu. Un galvenais, kad jums obligāti jābūt, ir tam Play veikalam. Tātad vienīgais, kur jūs varētu un nevarētu uzlikt e-parakstu, ir, ja jūs izmantojat jaunās Huawei telefons, kuriem nav vairāk Google Play veikals. Ja nu saistībā tur ar tiem amerikāņiem un ķīniešiem, ja ka tur tas Huawei, tad Google ir aizliegus tur kaut kādiem Huawei pēc noteikti jau vecuma telefoniem, ja nu redzētu, ja, kur darbojas. E-paraksts mobile ir. Ja tā kā aizliegts tik klāt Google servisiem, ja tad attiecīgi 70% no visā šī tā, ko es jums rādu, jūs nemaz nevarat izdarīt. Ja, nu, tas ir tikai tiem, kuriem nav atbalstīts Play veikals. Tā. Nu jā, tas ir tas, ko es jums gribēju parādīt. Man galvenais tāds ieteikums jums ir galvenais nebaidīties no visa šī te procesa, jo šī te aplikācija izmantošana pēc būtības, ja mēs pierodam, daudz vienkāršāk. Es kādreiz staigāju ar maku, kas man bija tur gandrīz 2 kg smags ar visu kaut ko iekšā, knapi ciet varēja aiztaisīt. Es sāku izmantot šādu veidu lietotnes uz visiem šiem. Ko nozīmē telefons ir par vecu? Telefons pēc būtības, es līdz tās izlasīšu visu to komentāru. Tā. Vai es varu savu telefonu atjaunināt uz versijām? Jums varat kaut vai 10 gadus vecam telefonam uzlikt jaunāko versiju, jo tehniski tas ir iespējams, to arī pie atjauninājumiem var dabūt gatavu, bet tur atkal ir jāskatās, kāda būs tā telefona veiktspēja kā tāda. Android 8, 6. No 6. uz 8. tur nevajadzētu baigi ietekmēties telefonu veiktspējiem. Nu, es ieteiktu paskatīties, vai viņš vispār vai ir iespēja, jo ja pie telefona atjauninājumiem viņš tā kā ļaut, jo teorētiski vajadzētu ļaut, jo 6. un 8. Androids liekas diezgan pavecs. Bet tur jāpaskatās. Jā, nepieciešams. Nu jā, e-parakstam, man liekas, vajadzēja kaut kādu 8. vismaz vai kaut ko tādu. Bet paskatāties, visticamākais, ka jūs pie sistēmu atjauninājumiem varat tikt līdz 8. Androidam. Ja nē, tad, nu jā, ja jūs pēc tam netiekat, nu tad bez tādām, nu, nedaudz nosacītu hakeriskām lietiņām, tad jūs netiksiet uz to 8. Androidu, jā, bet, nu, tad tur ir jāzina, ko mēs darām ar telefoniem. Tad mans ieteikums ir, tad, nu, atjaunināt ierīci. Nu, tas ir tas, ko es varu ieteikt. Nesaplēšot. Vai es netiešām izslēdzu to ārā. Ko nozīmē regulārie dublējumi telefonā? Jo, nu, dublējumi, regulārie dublējumi. Kāpēc ir regulāri? Jūs par, jā, tie ir telefoniem, tas ir drošības risinājums, kad telefons savu saturu saglabā mākonī, teiksim, vai nu Google Drive, vai, nu, nosacīt Google Drive, kuram jūs netiekat klāt, vai, teiksim, iPhone, tas ir tas iCloud. Ja nu gadījumā jums kaut kas notiek telefonam, lai jums ir atkopšanas punkts.
Lai jums nav tā, ka tad, kad jums ir, teiksim, jārestartē telefons un tad jums pilnīgi visa informācija pazūd no tā telefona, tad viņš vienkārši paņem to pēdējo saglabāto reizi, kad ir visa informācija saglabāta par telefonu, tad viņš, teiksim, to dabūna atpakaļ. Tāpēc ir tie dublējumi automātiskie. Tas ir drošības risinājums arī tāds. To var atslēgt, ja mēs nevēlamies. iPhone, es zinu, ka tas ir ļoti kaitinoši, ja mēs nemaksājam par iCloud, kad dublējās visu laiku iPhone, un tad tur rādās paziņojumi, ka tur ir pietiek, nepietiek vietas un tā tālāk. Jā, mēs esam ļoti gari izrunājies. Es tulītās lūdzu nemūkam prom, jo es saprotu, ka ir pusseši, man jums vēl būtu viena lietiņa jāizdara. Tulītās pēc maniem nobeiguma vārdiem. Tātad šeit ir, man lūdzu jums iedot anketiņu, es čatā ieliku anketiņu, kur jums varat aizpildīt par šo visu, ko jūs klausījušies laikam, ja tīri novērtējat saviem vārdiem, savu viedokli, viss, kas notiekas. Tā, jā, tas ir tas, ko es jums gribēju šodien pastāstīt par šiem telefoniem. Mans aicinājums jums ir nebaidamies izmēģināt. Galvenais ir pamēģināt kaut ko jaunu un pamēģināt pierast pie tā, jo šīs te modernās tehnoloģijas ir domātas, ir paredzētas pēc būtības, lai atvieglotu mūsu dzīvi, nevis lai padarītu to grūtāk. Nu tā. Labi, tad es jums saku paldies par piedalīšanos. Paldies, kad noklausījāties man 1,5 stundu garo runāšanu un demonstrēšanu. Es ļoti ceru, ka jums kaut kas no visa šī te noderēs. Ja? Tā kā, nu, tā ir man cerība, ja? Ka jūs kaut ko paņemat līdzi sev un kaut ko izmēģināt. Tā, nu labi, tad paldies jums, un tad lai jums jauks atlikušais vakars, un tad, kas zina, varbūt kādreiz tiksimies kādos kursos. Mazums, es bieži kursos esmu šeit. Labi, paldies jums, visu labu, atā, lai jums veiksmīgs Paldies, vakars. visiem.